Esiet sveicināti raidījumā Ķep uz sirds. Lai arī sniegs un augstums mijas ar atkusni un peļķēm, ziema vēl negrasās atkāpties. Tāpēc mēs dosimies pilsētas ielās, lai noskaidrotu, kā pasargāt suņa ķepas no augstām peļķēm, sniega un sals. Vēl mums būs iespēja paviesoties pie ļoti draudzīgiem suņiem – malamutiem, kuri tiek uzskatīti par vienu no senākajām suņu šķirnēm. Talsu dzīvnieku patversme Ausma ir Agrītas Dreimanes lolojums. Ausma ir privāta patversme, kas darbu sāka pirms 13 gadiem, kad Agrīta Dreimane no Vācijas atgriezās dzimtenē. Tagad viņai jau ir pāri 80, bet Dreimanes kundze joprojām tur rūpi par dzīvniekiem. Kur dzīvoju tur tajā diezgan plašā dārzā un visu vienmēr bija visādi zvēriņi. Tur bija stirniņas un nāca pa bakariem un vāverītas sēdēja uz beņķiem. Un pašiem arī bija kaķītes, sunītes bija, un tā es to no vecākiem pārņēmu, ka tie ir tāda paša dvēseli un tāda paša dzīvība un tāda paša tiecība ir pasaulē būt, kā arī cilvēkam, ka viņam ir tikpat tiesības te pa pasaules saigā. Un tad es sāku domāt to, kā varētu te arī kaut ko līdzēt, un tā kā es pensionārs biju, un man darbs tāds, kā jau vecumā, atklāts nebija, tādēļ es sāku te domāt par dzīvnieku palīdzību dzīvniekiem un viņus atbalstīt un palīdzēt, lai viņi kaut cik varētu pārdzīvot, cik man bija iespējams. Ar vācu draugu atbalstu un Agrītas kundzes ietaupījumiem lēnām tapa un turpina attīstīties suņu un kaķu mājas, kur pašreiz dzīvo 40 kaķi un 23 suņi. Tas ir tagad mans vienīgais uzdevums vēl manā vecumā, kad viss jau iet uz spēki ar zūdu un tā, bet tomēr garīgi es vēl varu un finansēli ar. Man nekas nav jāatstāja nevienam, es tikai gribu tagad, cik ilgi varu saviem zvēriņiem palīdzēt. Viens no tiem, kurš Talas patvērsmē gaida savu saimnieku, ir suns Džeris, apmēram 2,5 gadus vecs. Viņus patvērsmē atveda iepriekšējie saimnieki ar atrunu, ka brauc projām uz ārzemēm. Džeris ir labdabīgs, bet straujuši. Patīk daudzīties, tāpēc viņam vajadzīga skola. Džerim vislabākā māja būtu privāta māja ar sētu. Būtu labāk, ja Džeris būtu vienīgais suns, jo citi suņi viņam lāgā nepatīk. Ja būs vajadzīgs, uzries kā nākas. Šajā patversmē minčiem ir īsta kaķu dzīve, staigā kur un kā grib, glaudīt ļaujas tiem, kuri tiek atzīti par draudzīgiem. Barošana vien ir vesels šovs, desmitiem astu virzās barības trauku virzienā, tomēr katrs no viņiem ir pelnījis savas īstās mājas. Šī pelēkā kaķenīte ir tikai 3 mēnešus vecs pūkains kamoliņš, izsviesta pie patversmes žoga. Vēl nav sterilizēta un dzīvo atsevišķā istabā, ļoti mīļojams un lolojams kaķu bērns. Talsu patversmē savus saimniekus gaida mazi un lieli, suņi un kaķi. Te par viņiem rūpējas 3 darbinieces, kurām algu maksā pilsētas dome. Daudz palīdz individuāli ziedotāji, skolēni un arī lielveikali. Tomēr visas potes un operācijas apmaksā Dreimanes kundze. Te nu es varu kā darīt un es domāju, ka es tajā gados esmu diezgan daudz jau veikusi un ka man daudz dzīvnieki ir atdoti. Man jau visi tie papīri ir, kas atdoti un kas saņēmti ir un tā. Palīdzēt patversmes dzīvniekiem var arī piesakoties par brīvprātīgo palīgu, ziedojot naudu, pārtiku vai segas un avīzes. Un vēl, protams, dodot mājas kādam no šiem mīluļiem. Lai bija prieki, kam bija prieki, bērniņiem tiem bija prieki. Sniedziņš sniga, putināja bērniņš kalna galiņā. Bet kādi prieki suņiem ir ziemā? Par to turpinājumā. Dora ir Šeilas draudzene. 9 gadus veca mopšu kucīte, kurai pastaigas šādā augstā ziemā un pilsētas centrā sagādā lielas neērtības. Lai saprastu, kas ir kas, šajā augstuma un sals stāstā Dora ar Riku devās kopīgā pastaigā. Šās laiks mums baigi nepatīk, tāpēc, kad ir ļoti augsts, ļoti labs. Un vēl mums nepatīk tas, kad visur ir sabērts sals šausmīgi daudz un tā sals ēda kājiņas. Un visi iekājas. Zini, kā mēs ejam ārā? Man tev kauns teikt. Es halātā gumijas apkos un draugu mētlī atveru durvis blāmaņielā un kupeni tik tālu. Tavas, tā kā tur, mēs tā paskrienam ar lietu sarku. Es saku, lūdzu, esi tik mišlinīts, lūdzu, iepriec ar mani, paci sā. Un tad viņa tā, īstībā šis nav mopšiem domātais laiks, es maz gados vecākām dāmītēm. Viss jūtīgākie pret salu un stipru vēju ir, protams, mazo šķirnu suņi,
un uzpalvainie suņi, jā, tie pat pie mīnus 10 grādiem un neliela vēja sāk trīcēt, un pazīmes ir, kad dzīvnieks trīc, acīm redzam drebuļi, ir atskās no pastaigas, negrib iet pastaigā, un otrs viņš celā vienu kāju, otru kāju, un var redzēt, ka dzīvniekam ir augs. Šajā augstumā drebinās gan lieli, gan mazi suņi, tomēr ir šķirnes, kurām sals ir ļoti nelabvēlīgs. Es pat iesaku dzīvnieku šos dekoratīvos suņus pat nevest ārā. Saimnieki var istabā paklāt uzsūcošos pamperus vai avīzīt, un viņš pat var nokārtoties istabā uz vietas. Tādām šķirnēm, kā piemēram Sibīrijas haskijas vai Aļaskas malu muti, viņiem šis sals nebūtu tik kaitīgs. Protams, ir jāsargā sargsuņi, kas dzīvo ārā un guļ ārā, jo guļot ķermeņa temperatūru diezgan strauji krīt. Tad ir jānodrošina dzīvnieks ar apsildāmu, nevis apsildāmu, bet būtu, kurai būtu priekšā varētu aizlikt aizsegu, lai nepūš vēšu vai salmas ieklāt. Lai pasargātu savu suņa ķepas no sāls un slapjuma, jālieto speciāls vasks, kuru var aizvietot arī ar barojošu krēmu. Garšpalvainiem suņiem un cietēkums būtu pat ziemā izgriezt pirkstu starpiņas, ja, spalvas izgriezt, lai tas sniegs tur nevarētu saķept. Ziema ir tas gadalaiks, kad suņiem bieži gadās dažādas ķepu spilventiņu traumas, tāpēc suņu saimniekiem iesaka pastaigām izvēlēties vietas, kur sāls netiek kaisīts intensīvi, piemēram, parku. Visiem ieteiktu, pēc tam, kad viņi ir iztaigājušies ar saviem sunīšiem, tiem sunīšiem tās kājiņas nevis vienkārši nozlaucīt, lai paklājas mājās nebūtu netīrs, bet tikai nomazgātās ķepiņas, jo tas sāls vienkārši reāli sēd, gan apavs mums, gan viņiem tos rakstīs. Ja ir neliels brūts, tad ko saimnieks pats var darīt? Viņš var, protams, nomazgāt, nosusināt un 3% ūdeņu pārskābu var nomazgāt. Vēl kas, ja ir dziļāks brūts, protams, jāgriežās pie veterinārā ārsta. Lai pasargātu suni no sāls radītajiem ķepu iekaisumiem, var lietot arī zābaciņus. Tomēr jāzina, ka pieaugušas suni vienā dienā pie apaviem nepieradināsiet. Tērpiņš, kas arī ir bišķiņ slapjam laikam. Tas ir viņas zīmoliņš, redzi? Ja? Un piestāv pie purniņa. Brīnšķīgi, bet īsti pats nav tikai, lai būtu skaisti. Tas ir, lai uz puncīšu nenokļūt ļoti daudz sniegu, slapjā ūdens un visas fojas. Un tad viņai nav tik ļoti nelabi. Tad viņa jūtās mazliet pēc suņa vismaz. Ķepa uz sirds šoreiz ir liela vārdu vistiešākajā nozīmē, jo mēs devāmies uz Dundagu, ciemos pie psihoterapeites Guntas Deģis un viņas 17 malamutu šķirnes suņiem. Viņiem ir lielas ķepas un draudzīga sirds, un kas nav mazsvarīgi, malamuti palīdzot sakārtot arī saimnieka galvu. Guntas suņu mīlestība sākās 92. Gadā, kad viņa tirgū nopirka savu pirmo suni. Toreiz gan tas vēl nebija malamuts, bet pirmo malamutu Bertu jau daudzus gadus vēlāk Gunta saņēma kā dāvanu no draugiem. Viņi darba suņi. Tas nozīmē, ka viņam ir jāstrādā. Viņam ir kaut kas jādara, ar kaut ko, tad viņam ir jānopelna savu pārtika. Tas ir ļoti raksturīgi viņiem, kad viņiem tad labāk garšo. Malamuti ir viena no vecākajām ziemeļu suņu šķirnēm. Kādreiz suņi bija lieliski palīgi medībās. Viņi spēja pārvest mājās medījumu, valkot to pāri sniegotam klajumam. Šodien malamuts visbiežāk ir ģimenes draugs un daudz retāk smaguma vilcējs. Tad, kad viņi ir pieauguši, viņi ēd salīdzinoši ļoti maz. Ja viņš, pieņemsim, ir kilogramu gaļu dabojis, viņš divas dienas pēc tam neēdīs. Ja? Un malamutam ir tā, ka viņam ir jābūt tādam, ka viņš var paciest, piemēram, arī tad, ja viņam nav ko ēst. Ka viņi tur pajūgsāk un vēl kaut ko. Tad divas glāzītes, tās sauzās barības, viņam pilnīgi pietiek ļoti lielajam dārtonam, tā, bet tie mazuļi tie ēd briesmīgi. Tā problēma malamutiem Latvijas apstākļos ir lietus. Ja? Viņus, piemēram, iedzīt būdā ļoti grūti, viņi neiet, viņi nedzīvo būdās. Un tad, ja vairākas dienas no vietas ir bijis tāds lietus, tad viņus ir jāsalcina.
Gunta savus suņus žāvē ar speciālu fēnu, jo ar ķemmi izsukāt 17 kažokus būtu ļoti grūti. Malamuts ir izteikts bara dzīvnieks, un suns darīs visu, lai ieņemtu līdera pozīcijas. Bija ļoti grūti, man bija ar Bertu, ja? Līdz kaut kādiem 2 gadiem, var teikt, viņa kā tā īstena malamutu kluce cīnījās ar mani par varu. Nu, par to, ka viņa galvenā. Un tas bija reizēm ļoti nogurdinoši un tā nevisai patīkami. Bet nu, nu tā saka, ja malamūtu kuce līdz 2 gadu vecumam pieņem lēmumu, ka viņa pakļausies saimniekam, tad tā arī būs. Ikdienā Gunta strādā Rīgā, vada arī psihoterapijas seminārus citās vietās Latvijā un gandrīz katreiz Guntai līdzi dodas kāds no suņiem. Katrā ziņā es domāju, ka suņi palīdz man izdzīvot. Nu, tādā enerģētiskā ziņā arī. Es jau domāju, ka ir vajadzīgi kaut kādi, nu, teiksim, tiem, kas strādā palīdzošās profesijās, kaut kur, kā saka, kur sirdi piesiet, nevar dzīvot tikai tajā profesijā. Malamuti man tādu īpašu tādu sajūtu dod. Viņi ir neatkarīgi, nu, viņi tā mani skolo māca arī. Mums ir lepnības problēmas, ir malamutiem ir mani. Viņi grib būt galvenie un pirmie, un es arī. Es vienmēr ar suņiem kopā ierodos uz tā, nu, darbā, jā, Rīgā. Es vienmēr kādu paņemu līdzi. Un ir cilvēki, protams, kam bail no suņiem, un pēc tā, kā suns pret to cilvēku izturās, uzreiz var redzēt, vai ir vēl vai nav. Malamuti ir ļoti draudzīgi un kalpo cilvēkam. Starp citu, šos suņus pasaulē izmanto arī terapijā, līdzīgi kā delfīnus. Bet, lai kļūtu par malamutu saimnieku, jābūt stingram raksturam. Gunta atzīst, ka ne jau katrs cilvēks tāds var būt. Nē, tam, kurš neprot turēt doto vārdu, ja viņš pateica, ka gultā kāpt nevar, tad slūst vai plīst. Malamutam nedrīkst ļaut to vārdu, nu, teiksim, ko tas saimnieks nolicis, to robežu pārkāpt. Jo tu, tad jūs nepamanīsiet viens moments, un jau viss malamuts valdīs pār cilvēku.